Darba dienas mums ir tādi 10, 12 un dažreizi ir bijuši arī 14 stundas. Tas ir ar visiem darbiem un nobeidzot ar visiem dokumentiem un datu ievadi. Ģimenes ārstei Gunta Kaugare savas darba stundas vairs pat neskaitot. Palīgi viņai ir divi, tik cik valsts paredzējusi apmaksāt. Šogad paveicies, ka ir arī rezidente, kurai var uzticēt daļu darbu. Taču praksis komandā vajadzētu vēl vismaz vienu cilvēku, un tas nav tikai Covida dēļ. Trešo palīgu mums vajag jau sen, lai mēs varētu veikt dažādas manipulācijas uz vietas, ķirurģiskās un citas. Un mums jau tam neatliek laika un nav darbinieka, lai to veiktu, jo ārstam trīs palīgi, tas būtu vienkārši nepieciešams, tas pat nebūtu ideāli, tas būtu nepieciešams. Līdzīgi noslogoti ir arī ārstes kolēģi, ar kuriem dala prakses telpas. Un tas, ka ģimenes ārsti strādā paaugstinātas spriedzes un slodzes apstākļos, secināts arī Rīgas Stradiņu universitātē veiktā pētījumā par ārstu psihisko veselību. Rādītāji šajā Covid laikā ir satraucoši visās mediķu grupās, ieskaitot slimnīcas un neatliekamo palīdzību, bet ģimenes ārsti uz citu mediķu fona izceļas. Ģimenes ārstiem ir visaugstākie gan depresijas, gan trauksmes rādītāji. Mūsu pētījumā mēs redzām ik pēc 3 mēnešiem, tie paši respondenti tiek atkārtoti aptaujāti, un šī gada septembra dati rāda, ka ģimenes ārstu populācijā 60% ir depresijas simptomi, klīniski nozīmīgi, un 55% ir trauksmes simptomi, klīniski nozīmīgi. Un tas uzreiz samazina gan darba kvalitāti, gan vispār ārsta kapacitātes. Un īpaši tagad, kad to pienākumu nāk vēl vairāk klāt, es domāju, ļoti izaicinoši. Tas norāda uz ilgstošu un uzkrājušos spriedzi, kādēļ situācija pasliktinās. Vēl 2020. Gada sākumā gan depresijas, gan trauksmes rādītāji ģimenes ārstiem bija daudz zemāki. Lauku ģimenes ārstu asociācijā neslēpj, ar visu daudzi ārsti galā netiek, bet pienākumu saraksts ir garš – profilakse, vakcinācija, hronisko slimnieku uzraudzība, onkoloģisko slimību skrīningi, pirmā palīdzība akūtu saslimšanu un vienkāršu traumu gadījumos, jaundzimušo bērnu aprūpi un citi pienākumi. Un nu jau gandrīz 2 gadus arī Covid pacientu pieskatīšana, vakcinācija un balsta vakcinācija, un tagad arī bērnu vakcinācija pret Covid. Un arī skrīnīgi, onkoloģiskie pacienti, gandrīz, nu, teiksim, arī, es varu teikt, savā praksē redzu ar vien vairāk un vairāk onkoloģiskos pacientus un arī, diemžēl, ielaistās stadijās, diemžēl, bet tas es teikšu, ka es negribētu teikt, ka tas ir mūsu, jāsaka, darba rezultāts, sliktais darba rezultāts, mēs vienkārši esam fiziski un garīgi, jāsaka, pārmocījušies. Apmaksāt trešo palīgu lauku ģimenes ārstu asociācija valstī lūdz jau vismaz 2 gadus. Nacionālajā veselības dienestā pat rēķināts, ka tam vajadzētu 2,5 miljonus eiro. Jo ne jau visās ģimenes ārstu praksēs tos vajag. Tomēr vienmēr atradušās citas prioritātes. Šomēnes Saeimas sociālo un darba lietu komisijā gan solīja veselības ministriju pamudināt rīkoties. Nu, ja mēs varam rast kaut kādiem tur šitajiem te, nu, ne jau gluži nevajadzīgiem, bet nu bieži vien nevajadzīgiem testiem 15 miljonus, ja? Tad mēs nevaram 2,5 miljonus medmāsai trešajai, kas ir tomēr daudz svarīgāk. Tas tā īsti manā skatījumā dīvaini, maigi izsakoties dīvaini. Nākamā gada budžets, kuru skatīja tostarp par nozari atbildīgajā Saeimas komisijā, gan jau ir apstiprināts. Tādēļ veselības ministrs uz valdību gatavojot pagaidu risinājumu. Tā būtu izvēle – saņemt piemaksas par vakcināciju pret Covidu vai to vietā maksājumu par trešo palīgu, ko apmaksā no Covid krīzes līdzekļiem. Ar šo izvēli mēs aizgājām pie ģimenes ārstiem. Viedokļi dalās, ja teiksim, mēs saņemām informāciju arī par tādu kā aptauju, balsojumu ģimenes ārstu starpā, un ļoti dažādi, dažādās praksēs šīs izvēles dažādas. Ja, ir teiksim, neliela daļa, kas izvēlētos papildu personu, citi vairāk, kas izvēlētos saņemt lielāku naudu par veiktu vakcināciju. Nu, un tas mums vēl jāskaņo valdībā. Tas būtu pusgadu. Ārsti gan cer, ka pa to laiku naudu atradīs arī pamatbudžetā, taču Finanšu ministrijā cerības nedod. Es noskaidroju ministrijā, šis arī netika virzīts kā prioritārs pasākums budžeta diskusijās. No, mainīt budžetu mums nav tādas prakses. Jau no 2011. vai 2012. gada budžets netiek atvērts.
un izmaiņas budžetā nenotiek. Līdz ar to veselības ministrijai ir jāmeklē rezerves savā budžetā. Finanšu ministrija nav saņēmusi nepieprasījumus, neko, un es jums nevaru nokomentēt šādu lietu. Savukārt ģimenes ārstiem risinājumi ilgtermiņam tiek solīti topošajā primārās aprūpes reformu plānā. Daļa ģimenes ārstu jau tagad gan atroda, kā noalgot arī trešo palīgu, taču iespējas atšķiras. Turklāt Covid laikā viņiem nepienākas valsts piemaksas, ko maksā citiem prakses darbiniekiem. Papildu palīgu neapmaksā arī tiem ģimenes ārstiem, kas pārņēma pret Covidu nevakcinēto kolēģu pacientus, ar kuriem valsts lauza līgumu. Vienu šādu praksi pārņēma arī Līga Kozlovska, bet palīgu no iepriekšējās prakses, kurš pazīst pacientus, tagad jādomā, kā finansēt. Darba apjoms jau no tā nesamazinās, tieši otrādīs, darba apjoms tikai palielinās, jo arī tajā otrajā ģimenes ārsta praksē, kur manā uzraudzībā strādā rezidents, trešā gada rezidents, tur tāpatās notiek vakcinācija, notiek mazo bērnu pieņemšana, pieaugušo kronisko pacientu aprūpe. Nu, īstenībā, es saku, darba apjoms tur ir ne tikai dubultojies, bet trīskāršojies.